Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, un šobrīd gaisa temperatūras svārstās no mīnus 5 līdz plus 3 grādiem. Dienas laikā sāks pakāpeniski pastiprināties vējuši brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Dienas pirmajā pusē vēl daudz vietas ar mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidām, dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies. Diena vēl ir gaidām pavasarīgi silta, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 10, plus 14 grādiem, nedaudz vēsāks Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra plus 5, plus 7. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd gaisa temperatūras svārstās ap 0. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 10, plus 14 grādiem. Un arī Rīgā dienas gaitās ar mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidām, bet sāks pastiprināties vējš. Un gaidāmajās brīvdienās, tātad rīt, daudz vietu valsts austrumu un centrālajā daļā ir gaidāms ļoti brāzmains vējš, un šim te vējam pievienosies arī nokrišņi, kā arī kļūs krietni vien.